Re! Viss ēters ir te! Iedvesmu veidot lugu, sadarbojoties ar īpaši izstrādātas datorprogrammas beta versiju, kurā mākslīgais intelekts nodarbojas ar tekstiem, radās tehnoloģija pasaules interesentam, aktierim, režisoram un dramaturgam Kārlim Krūmiņam. Terminu Frankensteina kompleks savulaik ieviesa zinātniskās fantastikas autors bioķīmiķis Aizeks Azīmovs, apzīmējot dzīva cilvēku bailes, ka pašizveidota mākslīga būtne var apdraudēt cilvēku dzīvību. Tas, ko mākslīgais intelekts dara, viņš būtībā jau spoguļojās. Viņš spoguļojās no tiem datiem, ko mēs esam ievadījuši šajā pasaulē. Un tad arī to met mums pretī. Un vai tev tas patīk, vai nē, vai tu to gribi redzēt, vai nē. Nu, tas ir nākamais jautājums. Izrādē par cilvēka dialogu ar robotu, kuram dots uzdevums uzrakstīt lugu, aktieri izspēlē dažādas ainas, kas ņemtas no interneta dzīlēm un kur saturu ikdienā veidojam mēs paši. Izrāde notiek angļu valodā ar subtitriem latviešu valodā, un lomas tajā atveido latviešu aktieri Inga Tropa un Kārlis Reiers, kā arī Deividas Breve un Vaidas Maršalka no Kaunas Nacionālā drāmas teātra. Tātad tas ir kaut kādā veidā mūsu pašu spogulis, kādi tur mēs esam. Jebkura atkarība, nu, kamēr, ja tu viņu nekontrolē, viņi sāk pārņemt tevi un tevi kontrolēt. Kaut kā, laikam, pārāk, varbūt pat pārāk optimistiski uz to skatos, bet man šķiet, ka tur nekā slikti nav. Un no mākslīgā intelekta, manuprāt, nav jābaidās, drīzāk ir jābaidās no tiem tarkāniem, kas mūsos pašos mīt. Es sapratu to, ka neraugoties uz to, vai to tekstu ir radījis mākslīgais intelekts vai cilvēks, aktieri ar savu cilvēcisko miesu, ko arī lietuviešu aktieris ar savu monologu lieliski pierādīja, ar savu cilvēcisko būtību, viņi piepildi jebko. Un tā ir tā, man liekas, šī vakara tāda lielākā pieredze, ka aktieris var jebko. Es domāju, ka ļoti aktuāls projekts, tāpēc, ka man liekas, ka mēs tūlīt nonāksim tādā zināmā bezizdzīvajā saistībā ar cilvēcību. Un cits jautājums, ka tās tēmas šajā izrādē ir tik daudz sabiezināts un tik daudz iekšā, ka patiesībā cilvēks varbūt pat nevar visu aptvert, vai tiešām viņš ar to visu saskarās. Jādomā par to, kā mēs audzinām un uz ko mēs virzam savus bērnus. Kā dzīst izrādes autori, spēlēties ar mākslīgo intelektu radošajā sfērā kļūst arvien kārdinošāk, un iespējams tā izmantošana nākotnē ir neizbēgama. Līga Gaigala un Ivo Veiss, Latvijas televīzija.